Kravas uz Ukrainu, lai palīdzētu plūdos cietušajiem, sūta daudzas Latvijas organizācijas. Arī mācītāja Pētera Eisāna izveidotā biedrība, kur gatavo kravu ar gultām. Tās nonāks Ukrainas dievnamos, kur pašlaik ļoti daudz cilvēku nakšņo uz vēsajām baznīcas grīdām. Plašāks tās ir Dāvids Fredenfelds. Šī nav pirmā reize, kad uz Ukrainu tiek sūtītas gultas, tomēr tagad pieprasījums pēc tām ir kā nekad. Cilvēki zaudējuši savus mājas un kopā ar tām pagrabos krātās pārtikas rezerves. Mācītājs Pēteris Eisāns stāst, ka uz Ukrainu tagad sūtīs 62 stāvu gultas, bet nepieciešams daudz vairāk. Es pats esmu mācītājs un līdz ar to mums ir sadarbība arī ar draudzēm. Ir jau divas konkrētas vietas, kur jau viņas nonāk un tur jau gaida, saka, nu mums cilvēki vienkārši guļ uz grīdām. Martā tika nosūtīta pirmā krava ar gultām, tagad komplektē nākamo, un gatavojot šo, domā jau par aiznākamo kravu. Šo fūru mēs plānojam nākamās nedēļas nogalē sūtīt gultiņas, un arī pa ceļam mēs plānojam arī vēl Polijā iekraut pārtiku, jo mums tur ir sadarbības partneri, un līdz ar to arī pārtika iet uz tām vietām, kur šobrīd ir tieši tie cilvēki, kas ir cietuši no plūdiem. Mācītājs aicina ziedot. Katru uz Ukrainu aizvestā gulta nozīmēs, ka kāds, kurš zaudējis visu savu iedzīvi, vismaz varēs gulēt gultā, nevis uz baznīcas vai sporta zāles grīdas. Un ja nu saziedos vairāk gultām, nekā var paspēt saržot līdz sūtīšanai, tad par to naudu iepirks pārtiku. Pārtika ir patiesībā diezgan liels izaicinājums, jo viņiem bija pagrabi, kuros ir kartupeļi, tur bija speķītes, tur bija gurķīši iemarinēti, un cilvēkiem tiešām nav pilnīgi nekā. Tādēļ arī tie, kas palīdz, viņiem tas šobrīd ir izaicinājums, jo viņiem pēkšņi diezgan daudz cilvēku, kuri jāpabaro un arī jāizgulda. Mācītājs norāda, ka vakar ukraiņi lūguši vēl 130 gultas. Ziedot iespējams vietnē Zvaigzne austrumos.lv, maksājumu uzdevumā norādot ziedojums Ukrainai. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.